Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta misija ir glābt un saglabāt cilvēku dzīvības. Dienesta mediķi strādā visu diennakti, sniedzot neatliekamo medicīnisko palīdzību iedzīvotājiem visā Latvijā. Kādos gadījumos zvanīt 113? Ja ir notikusi nelaime un tiek apdraudēta dzīvība, piemēram, bezsamaņa, krampi, nav elpošanas, smaga trauma, spēcīga asiņošana, pēkšņas sāpes krūtīs, ir izteikts pēkšņas elpas trūkums. Zvanot uz 113, dispečers jautās, kur notikusi nelaime, kas ir noticis, vai cietušais ir pie samaņas, vai viņš elpo. Nosauc precīzu pacienta vai cietušā atrašanās vietu. Izstāsti labāko piebraukšanas ceļu un piemini tuvumā esošos orientierus, piemēram, veikalu, degvielas uzpildes staciju, transporta pieturu. Nosauc dzīvokļa vai mājas ārdurvju kodu. Nosauc dispečeram savu vārdu un tālruņa numuru, lai varētu tevi sazvanīt. Ja iespējams, sagaidi mediķus. Atceries, zvani 113 dzīvībai kritiskās situācijās. Veselības pasliktināšanās vienmēr var radīt apjukumu un neziņu par turpmāko rīcību. Tādēļ, lai saņemtu mediķa padomu nelielu traumu vai vienkāršu saslimšanu gadījumos, kā piemēram temperatūra, galvas sāpes, slikta pašsajūta, sasitumi, mežģījumi, konsultējies ar savu ģimenes ārstu vai dodies pēc palīdzības uz tuvāko ārstniecības iestādi. Ja ārsta darba laiks ir beidzies, zvani uz ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni 66 01 60 001. Darba dienās no 17:00 vakarā līdz 8:00 no rīta, bet brīvdienās un svētku dienās visu diennakti.